Thank you.
Tas ir mans labais dēls, dēls nepaliek mūžīgi. Vienalga, mēs atrastos, kurā pasaules malā. Mēs teicam, ka Jēzus Kristus ir mūsu kungs, mūsu ķēniņš, ja no kuras tautas mēs nāktam, Jēzus Kristus ir mūsu pestītājs. Vai mēs esam piedzimuši Rīgā vai Alojā, Jēzus Kristus ir mūsu glābējs un kungs pārīt visiem. Un Jēzus Kristus var dāvāt mums cerību un žēlastību un mīlestību. Un viņš ir mūsu labais gans. Un viņš ir mūsu gaišums un mūsu pestīšana. Un viņš žēlastību paliek mūžīgi. Tas kungs ir mans gaišums un mana pestīšana. Tas kungs ir mans gaišums un mana pestīšana. Tas kungs ir mans gaišums. Tas kungs ir mans gaišums un mana pestīšana. Tas kungs ir mans gaišums un mana pestīšana. Un viņa žēlastība paliek mūžīgi. Un viņa žēlastība thank you.
Tiešām Dieva žēlastība ir ļoti liela. Tas, ka mēs varam sanākt kopā šeit šajā pilsētā, tā ir viņa žēlastība. Nākamā dziesma ir lūkšana Dievam, kas viņa brālis tuvāk. Dievs ir tas, kas spēj mums atjaunot brāļu mīlestību.
Thank you.